Mani sauc Santa Misiņa, un es nodarbojos ar mājaražošanu. Ražoju vegāniskās kūkas un citus saldumus. Devēju par sevi par dabas kūkām. Tuvu dabai un laukos un tikai no augvalsts produktiem. Tas tā ļoti sasaucās ar to dabas kūku stāstu. Tas stāsts patiesībā jau ir tāds ilgāks un garāks, jo nu, tā lieta, tā kā būšana virtuvē, gatavošana, eksperimentēšana, man tā kā ir tuva jau ļoti sen. Vidusskolas laikā es aptuveni jau sāku tā kā ar to, sāku eksperimentēt. un tad jau tālāk nokļūstot augstskolā, paralēli arī bija dažādi darbiņi, un viens no tiem bija Rīgā kafejnīcā par konditoru. Tad nokļūstot tā kā atpakaļ Kuldīgā, atgriežoties uz dzīvi Kuldīgā, tā kā sāku atkal pie tā atgriezties. Uzradās rezidents kafē Venta, un tad palēnām sāku tā kā sadarbību ar viņiem. Tā tas jau ir kļuvis jau par kaut ko lielāku šobrīd. Un kāpēc tieši vegāniskās kūkas? Mēs tā kā ļoti cenšamies gan šeit ģimenē, gan draugu vidū domāt vairāk par dabu, kā tā kā rūpēties par dabu, kā saglabāt tos dabiskos procesus tādiem, kādiem viņam ir jābūt. Tāpēc vegāniskās, jo nu, tās ir tikai no augu valsts produktiem, netiek izmantots nekas no dzīvnieku valsts. Otrakārt, man ļoti gribējās papildināt Kuldīgas piedāvājumu kūku ziņā, jo man, piemēram, ir daļa draugu vegānu, man viņus nebija kur Kuldīgā aizvest, jo nu, citās kafejnīcās tādu piedāvājumu nav. Un treškārt ar vegāniskajām kūkām ir interesantāk, jo nu, ir daudz vairāk jāeksperimentē, jāķīmiķo, lai tas viss turētos kopā, izmantot tādu sastāvdaļu, izmantot atkal citādāku sastāvdaļu. Jo nu, tas ir tāds interesantāks process priekš manis. Šodien es kopā ar jums gribētu pagatavot rudens aveņu kūku. Kūkas pamatnē ir tā kā mandaļu milti, bet es viņus gatavus nepērku, es nu, samaļu pati. Tā kā tūlīt būs skaļais process. Nu, tā būs kā tāda smilšu mīklas pamatne tikai no mandelēm. Tālāk slikšu klāt koksrieksteļu, lai tas viss tā kā turētos kopā. Un saldumiņam pēc tam agavas sīrupu. Ļoti daudzi patiesībā šīs sauc par tādām veselīgajām kūkām, bet es to cenšos nedarīt, jo nu, agavas sīrups, tas citiem šķiet, ka tas tā kā nav cukurs, bet tas patiesībā arī ir cukurs. Kalorijas tur ir. Es vienmēr saku, ka visi ir mērenībā. Vienalga, vai tu apēdi vegānisko kūku vai nu, parasto ierasto kūku. Tā kā, ja tu apēdīsi mazu gabaliņu vai no vienas vai no otras, nu, tad abas būs veselīgas, ja tu nedarīsi pārāk bieži. Šajā numurā ir arī viena mana recepte. Viņiem bija tāda akcija, tā kā hashtag gribu gatavot pie galda. Un, piemēram, ja tev tā kā ir tāda vēlme, tu savai bildei Instagramā vai arī Facebookā vari pievienot klāt to hashtagu. Un tad viņi attiecīgi redz, ka tu tā kā vēlies. Un tad viņi, protams, nu, skatās. Vai viņi grib tev izvēlēties vai nē. Un tā, un tad vienam numuram viņi tā kā izvēlējās mani. Un tad es padalījos ar šokolādes un biešu kūkas recepti. Es, protams, vados vairāk pēc tā kā savas gaumes. Arī, protams, pasmaļoties kādas idejas vai žurnālos, vai internetā. Ir, nu, šobrīd ir ļoti daudz dažādas iespējas, kur to iedvesmu smelties, dažādas grāmatas.
Un nav tā, ka es tās receptes tā kā paņemu viens pret viens, protams, lai izzinātu, kā lai tas viss turētos kopā, kā tās garšas tur kombinēt. Protams, kaut kādus pamatiņus jau es paņemu, bet nav gluži tā, ka es viens pret viens paņemu, jo nu, katram jau tomēr tās garšas kārpiņas ir citādākas. Un, es, protams, esmu taisījusi receptes tā kā viens pret viens no kaut kurienes paņemtas, bet man kaut kā vienmēr liekas, ka es gribu citādāk. Man gribas kaut ko no sevis pielikt klāt, un tā tās receptes rodās. Tā, smeļoties un brīžiem arī tā iedvesma pati atnāk, kad es pati kaut ko iedomājos un tad mēģinu. Ja par tām garšām, tad es cenšos sekot līdzi sezonām, tā lai, piemēram, nu, kad ir aveņu sezona, tad vairāk aveņu kūkas taisi, jo nu, man patīk izvēlēties no vietējiem tās ogas, augļus, dārzeņus arī. Drīz būs ķirbji, tad būs ķirbju kūkas. Burkānu kūkas, nu tā, lai iespējami var no vietējiem paņemt vasarā, tā kā vasara ir tāds vispateicīgākais laiks. Protams, pārējās sastāvdaļas rieksti mums Latvijā neaug, nu labi aug, lazdu rieksti jau aug, un valriekstus es arī saprotu, ka cilvēki ir izaudzējuši, bet nu, daudz kas, protams, ienāk no pasaules, tāpēc ir forši, ka var papildināt ar kaut ko, kas ir tepat. Vietējais. Tad, kad es sāku Rīgā studēt, es studēju sabiedrības veselību, tad jau vairāk sāka interesēt tādas nu, veselīgākas izvēles, veselīgākas dzīvesveicas, vairāk sāku pievērst uzmanību uzturam, sāku daudz vairāk pētīt sastāvdaļas, nu, piemēram, ja runā par kūkām, tad arī kūkām, kāpēc es arī sāku vairāk pati gatavot, jo man nepatika tas, ko es tur redzu tajās veikala kūkās. Protams, ne visās, tagad jau parādās arī ar tādiem saprotamākiem sastāviem. Un jā, un tad pirmais darbs man bija kafēnīcā, par kuru jau es iepriekš minēju. Un pēc tam, pabeidzot sabiedrības veselības fakultātes, nokļuvu slimību profilakses un kontroles centrā. Nostrādāju tur kādu laiciņu, tas bija Rīgā. Tā kā kādus 6 gadus es nodzīvoju Rīgā, bet man vienmēr bija doma, ka es gribu uz Kuldīgu, ka Rīga nav mana pilsēta. Es domāju, nu varbūt kaut kas mainīsies, varbūt man tomēr iepatiksies, bet nē. Rīga ir forši uz kādu vienu, divām dienām, tad viss pietiek. Un, nu jā, es nostrādāju slimību profilakses un kontroles centrā, un tad daudzas lietas mainījās, un radās iespēja nakts Kuldīgu dzīvot. Sākām dzīvot dzīvoklī, es sāku strādāt Kuldīgas novada pašvaldībā izglītības nodaļā par projektu speciālisti, un tad gadu, apmēram gadu nodzīvojot dzīvoklī, sapratām, ka mums ir sapnis dzīvot laukos. Kā es citiem saku, ka jūs uzmanieties no tā, ko jūs sapņojat, jo sapņu piepildās. Un pēc kaut kādiem jau dažiem mēnešiem mēs jau dzīvojām laukos šeit. Protams, tas nebija tāds lēmums, kas tika pieņemts tur mēneša laikā. Tas jau man malās pa galvu jau ilgāku laiku. Jo nu, tieši tā, stabilitāte, ienākumi, tāds drusku spiediens no ģimenes locekļiem, ne visiem, bet nu, vecāka gada gājuma, ka nu, sēdi taču mierā, tev ir alga katru mēnesi, bet man visu laiku biekšā tas, ka nu, tā nav mana lieta, ka tas nedara mani tādu pa īstam laimīgu. Un ka es tā kā nedzīvoju saskaņā ar sevi. Un ļoti daudz esmu prom no mājām, jo man ļoti, ļoti patīk būt mājās. Un tad liekas, nu es šeit neesmu sabrotas pagulēt tikai. Bet tad vienā brīdī es sapratu, ka ir laiks, ir jāmēģina, jo ja es nepamēģināšu, es nezināšu un es nožēlošu iespējams. Par spīti visiem un ar lielu vīru atbalstu tomēr aizgāju no darba, lai mēģinātu darīt to, kas sniedz gandarījumu un prieku, un kuras tā kā jūtu, ka es dzīvoju saskaņā ar sevi. Vienu brīdi es to darīju tā kā paralēli. Man bija tas pamata darbs un darbs šeit ar kūkām. Un,
Nu jā, un es negribēju tikai strādāt, jo nu dzīve ir arī par daudz ko citu, par citām vērtībām, par citiem mērķiem un gal galā par saviem mērķiem, nevis citu mērķiem un jā, izlēmu aiziet. Nebrīdi neesam nožēlojusi. Nu tā, protams, ir daudz plusi, kas bija pašvaldībā strādājot, ļoti daudz kontakti, cilvēki, tā dinamika pavisam cita, bet nu, tagad ir atkal citādāk, tagad ir pilnīgi cits dienas ritms, bet nu, ritms ir tā, ka man ir kaut kāds noteikts režīms, nav tā, ka es tā brīvi slinkoju un neko nedaru, ir lietas, kas ir jāpadara, ir kūkas, ir tikšanās ar cilvēkiem un gal galā vīram arī ir savas darba grafiks, kuram es tā kā pielāgojos, lai mēs satiekamies. Indijas rieksti un tagad kokus riekstu pienu. Lai viņš kļūtu tāds ciets, viņš ir leduskapī jāpatur kādas no 8 stundas apmēram un nodziņas. Un vēl būs arī kokus riekstu eļa, lai nejūk ārā tā kūka. Nu šai kūkai viņu bez riekstiem uztaisīt ir, jo nu ir kokus riekstu piens, visur vienos riekstos. Tā kā patiesībā jā, tie mani saldumi, es protams strādāju arī pie tādiem saldumiem, nu kur tā kā nav nemaz riekstu, jo nu ja man paprasta vai tu gatavo kaut ko bez riekstiem, laikam īsti nē. Jo visos saldumos ir kaut kas mazliet no rieksta. Sāku no rītiem, rīts ir tāda mana dienas daļa, kad es jūtos tāda visproduktīvākā un jā, tā kā ceļos laicīgi, sāku darbus un, nu, protams, kad ir tās piegāžu dienas, tad gan es no rītiem tā kā vēdu visu un tad dienas otrajā pusē strādāju. Nu tā, bet ir jau arī savs papīru darbs māražošanā, tā kā ir dienas, kad es arī tikai to daru. Man ļoti patīk, kādu krāsu dod dažādas ogas, kā tā krāsa mainās. Un vēl, kad pakarsēšu to masu, tad nu, viņa vēl pamainīsies, tā krāsa. Tā kā nevajag nekādas mākslīgās krāsas, lai kūkas būtu košas un krāsainas. Tā diezgan ilgi tā masa ir jāpamaita. Un tagad šo pārliksim uz katlu, jo ir mazliet jāpakarsē kopā ar kukurūzas cieti un agaru, kas ir tā kā, kas dara darbu kā želatīns, bet želatīns jau ir dzīvnieku valsts, un tā kā to nevar izmantot. Nu tā, pamatne ir gatava. Tiešām ļoti patīkami sekot līdz, kāda no kura krāsa tur būs no kazenēm un mellenēm. Un, nu tā kā ļoti forši arī, piemēram, kā atšķirās meža mellenes un krūma mellenes. Tur arī pavisam citādāk. Tā tas process ir man pašai ļoti aizraujošs arī, ka te pat mežā varējām ogas salasīt, atradām vietu, kur kazenes aug, uztaisa kūku, uzsēžos uz velosipēdu un brauc pēc dekorācijām. Tāpat uz mežu. Un galu galā to nosauc par darbu. Tā kā kopš es daru tikai šo darbu, ir pilnīgi cita arī tā atdeve, jo nu, ir daudz citādāk, ka tu no rīta piecelies un vari darīt uzreiz jau šo, nevis 8 stundas nosēdēt kaut kur citur un tad vakarā braukt to darīt, kad patiesībā būtu forši aiziet ar suni uz mežu vai dārzā iziet. Tad te pa virtuvi darbojies. Tā kā nu, Šis tagadējais dienu ritms ir tāds vairāk mans.
kad es taisu tās maliņas, es zinu aptuveni, līdz kurai tā kā pirkstu vietiņai man ir tā kā jāliek, lai sanāktu tieši. Tas ir atstrādāts. Un tā, tad es tam bišķiņ tos burbulīšus paņemšu nost. Un jā, un pēc tam varēs liksim leduskapu iekšā, lai viņa tā kā sastingst. Pēc tam varēsim odziņas uzlikt pa virsu, jo nu tagad viņas vienkārši nogrims, ja mēs viņas tur mēģināsim likt. Un šis ir galvenais celmiņu saimnieks, pats pirmais. Šajās mājās mēs dzīvojam jau divus gadus. Tieši pirms diviem gadiem septembrī atnācām dzīvot. Tā mēs dzīvojam lielā ābeļdārza ielenkumā. Tas viss ābeļdārs ir mūsējais, un tā ābele ir mūsējā. Un te apkārtējie lauki ir mūsējie, tā kā jūtamies šeit kā savā vietā. No šīs mājas ir cēlusies ābolu šķirnu celmiņu celtenais. Nezinu pirms cik gadiem un kurš tieši to ir veidojis, bet bija cilvēki, kas šeit dzīvoja, kuri nodarbojās ar ābolu šķirņu selekcionēšanu. Jā. Tā te ir radusies. Es aizvedīšu parādīt to dzimtu sābeli par to lēno dzīvošanu arī. Nu šobrīd es tā kā varētu teikt, ka es izdzīvoju to sapni par lēnu dzīvi laukos, bet lēnu dzīvi nevis tādā izpratnē, ka es slinkoju un tad dzeru kafiju tikai visu laiku, bet nu, tādā ziņā, ka es dzīvoju tuvāk dabai, kuras vienmēr esmu tā kā gribējusi dzīvot, ka es dzīvoju saskaņā ar sevi, daru to, ko es šajā dzīves brīdī tā kā mīlu un kas man sniedz gandarījumu. Un tā, bet tajā pašā laikā tas, protams, nav, kā jau iepriekš minēju, par tādu slinkošanu un dienu zakšanu, ka tas tomēr ir arī grafiks, ka tā ir tiekšanās pēc mērķiem un sapņu piepildīšana. Tā kā tā lēnā dzīve nav tādā izpratnē, kā tas citiem šķiet, ka es visas dienas izdzīvoju tikai pa mājām un esmu tāda mājsaimniece. Nu, kaut kādā ziņā varbūt arī esmu. Šī mums ir tāda ļoti īpaša vieta, kur mēs svētkus svinam vasarā un atpūšamies. Tā kā šī ir tā celmiņu galvenā ābele. Tā. Tie nebūs mani mīļākie āboli. Jā, mums tur uz priekšu ir vairāk tādi, nu, tādi sarkani, lieli, sulīgi. Tādi, nu, tie sulīgie, tie ir tie manēji. Un ar dabu jau ir tā, ka nu, viņa mums ļoti daudz ko dod, un man tā kā ļoti gribas arī viņai atdot atpakaļ, atdarīt ar kaut ko. Nu, nezinu, nu, priecāšanās vien jau laikam nav tas, bet arī ar savu dzīvesveidu to kaut kā var izdarīt. Nu, nezinu, veidojot mazāk atkritumus un nezinu, varbūt savācot ne tikai aiz sevis, bet arī aiz citiem. Un, nu jā, tā kā mums arī ar draugiem ir izveidojusies tāda tradīcija, kad mēs ejam pārgājienos, nu, kaut kur tāpat Latvijā, tad lai pateiktu paldies dabai par to, ko viņi mums dod, mēs nu, savācam to, kas tur ir liekas atstāts. Tad mums tāda lielā talka nav tikai vienu reizi gadā, bet arī ārpus tās. Nu, tā kā jā, par dabu ir ļoti jārūpējās. Jāpriecājās par to un jārūpējās arī. Vienai odziņai tā var kārtot. Nu, tagad jau skaisti izskatās. Ogas jau vienmēr ir skaisti un atsvaidzina visu to. Man nepatīk tādas ļoti, ļoti pārspīlēti izdekorētas kūkas. Nu, ja tā ir, piemēram, aveņu, tad, nu, tad tā apkārt tāds odziņu kronītis ir pilnīgi pietiekami. Nevajag tur pārbērst ar visādām ogām. Pie kā es cenšos pieturēties, ka es neizmantoju nu, nēdamas lietas. Jo, piemēram, nu, ir jau skaisti, kad uzliek uz kūkas rozi, bet nu, tas nav ēdams. Cenšos tomēr tādas nu, ēdamās lietas uzlikt.
Piemēram, tur var arī tādam svaigumam kaut kādu lapiņu arī uzlikt, lai ir tā zaļā krāsa, nu, piemēram, rozmarīns, tas jau ir ēdams. Protams, varbūt ar aveni īsti neies kopā, bet tajā pašā laikā atkal tādai niansei var derēt. Es laikam gribēju saprast, kā tas strādā, kā, piemēram, tāda uzņēmējdarbība vispār strādā, kādas ir tās sastāvdaļas, ar ko tu saskaries, uzsākot uzņēmējdarbību, jo tas nav gluži tā, ka nu, es tagad sākšu kūkas cept un ar to arī viss beigsies. Ir jau tomēr nu, visādas nianses un kā varbūt sevi pasniegt, kā sasniegt to mērķa auditoriju, un tas bija arī tas, ko inkubātors iedeva, dažādas mācības, dažādu pieredzējušu lektoru satikšana, kuri arī deva konkrētus padomus tieši katram. Tā kā tas atbalsts, ko es tur ieguvu, ir tāds ļoti neatsverams patiesībā, un arī tādas vietējās uzņēmējdarbības vides iepazīšana un visu to cilvēku iepazīšana, tas ir ļoti daudz. Viņiem ir tā pirmsinkubācija un inkubācija, un tad es biju tajā pirmsinkubācijā, kur vairāk sniedz tādu nu, konsultatīvu atbalstu, zināšanas un tādus padomus. Un kas ir pats foršākais, ka tagad es tā kā pabeidzu to pirmsinkubāciju, bet es vēl aizvien skaitos tajā viņu kopienā, un kad ir pasākumi, kas ir pilnīgi visiem, viņi aicina arī tos, kas tā kā vairs ikdienā tur neiet. Ka ir iespējas arī pēc tam vēl saņemt no viņiem atbalstu. Šis ir zemenes augsti žāvētas. Tur ir tikai zemene principā vienkārši sasmalcināta. Viss skaistās ir ļoti vienkārši. Mēs tā kā cenšamies dzīvot pēc principiem mazāk ir vairāk vai minimālisms vai nu kā nu kurš to nosauc, jo nu jums ir mazāk mantu, mazāk lietu, mazāk ēdiena, kuru beigās izmest par daudz dienas, jo mums ir, manuprāt, brīvāk elpot. Un arī izkristalizējās tās vērtības par to, kas tev ir tā kā vajadzīgs un kas tev nav vajadzīgs. Jo patiesībā, lai mēs ne tikai izdzīvotu, bet lai labi dzīvotu, mums patiesībā ļoti maz ko vajag. Un, nu jā, tā kā mēs pieturamies pie tā principa, ka mēs apdomājam vai to lietu, kuru mēs ieejot veikalā ieraugam, vai mums viņa ir tiešām vajadzīga, kur mēs viņu lietosim, cik bieži mēs viņu lietosim, tas kādam var likties tāda, nu, tāda ņemšanās, nu, tāda piesiešanās, bet tas patiesībā neprasa neko daudz, vienkārši mazliet padomāt par to, ko tev vajag, ko tev nevajag, un vai tā nebūs tāda vienkārši lieka manta mājās, kas nevienam nav vajadzīga. Tā kā jā, tādi minimālisma pamatprincipi. Tā. Un tas, to es cenšos arī tajās kūkās ielikt, nepārbāžot viņas ar pārāk daudz, ko tepat varētu arī kādam patikt tikai, nu, bez nekā. Nu tā, vienā mazā stūrītī jogas uzlikt. Tādās sliktākās dienās, nu, vienīgais, ko vajag, ir iziet ārā, iziet pastaigāties. Nu jā, un iedvesma, droši vien tā ļoti ir iedvesma, kā daba māka, kā visi tie procesi ir iekārtoti, kā viņa ir izveidojusi biezus mežus, kalnus, labi mums Latvijā nav kalni, bet pauguri, un nu, tādas tu ej un tikai skaties un priecājies, kādas pērles tā daba ir izveidojusi. Nu tā kā, jā, tāda miera osta un tā daba ir. Tā, pēc tādām ilgākām, garākām dienām dabā tu jūties tāds, es nezinu, tā kā noguris it kā, jo nu, tu esi kaut kur gājis, kaut ko darījis, redzējis, bet tajā pašā laikā tu jūties tāds piepildīts, nu, tāds uzlādēts.